Re, viss ēters ir te! Bet Valsts drošības dienests vakar Rīgā izturējis kādu agresīvi noskaņotu Krievijas izvērstā kara Ukrainā atbalstītāju. Viņš kādā interneta video tērzēšanas vietnē mudinājis nogalināt un dedzināt ukraiņus, kā arī lepojies ar uzbrukumiem Ukrainas atbalstītājiem un bēgļiem Latvijā, kā arī prasījis, lai viņam atsūta ieročus vēl aktīvākiem uzbrukumiem. Un plašāk ziņo kolēģis Ģirds Virbulis. Valsts drošības dienas aizturētā vārdu neatklāja, bet Latvijas televīzijas rīcībā esoša neoficiāla informācija liecina. Tas visticamāk ir Latvijas nepilsonis Edgars Korčāgins, kurš interneta čatos neslēpja naida runu pret ukraiņiem. Visu to m***īgo d***ību vienkārši vajag izgriezt, iznīcināt tādus vajag iznīcināt. Tas ir mans personīgais viedoklis. Negribu to nekur izplatīt, bet ja atradīsies sekotāji, es būšu tikai par tos jānošauj uz vietas, nošaut un līķi sadedzināt, lai viņus viens neatrastu. Nemazāks naids Edgaram pret Latvijas valdību. Dodiet mums ieročus, un es nedēļas laikā te visus vēzīti nolikšu. Man ir tauta, bet mums nav ieroču. Ev, tev tur ar FSBšņikiem sakar ir? Man jau te piegriezies ar dažādiem kanāliem meklēt. Krievalodīgo čatos Korčāgins arī bravūrīgi stāst par uzbrukumiem bēgļiem no Ukrainas un viņu atbalstītājiem par automašīnu bojāšanu, bet vakar, kad pie viņa ieradās drošībnieki, no bravūras vairs nebija nemiņas. Aizturētais Korčāgins tiesību sargājošajām iestādēm ir labi zināms. Viņam ir bijusi virkne administratīvo sodu, tostarp par narkotiku lietošanu, kā arī vairāki krimināli procesi, piemēram par mēģinājumu norēķināties ar viltotu naudas zīmi, un smagākais – par uzbrukumu diviem policistiem ar lauzni, par ko vēl turpinās tiesvedība. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.